Mīļie draugi, kā jau parasti sākumā brīdinājums un atgādinājums, ka mēs šos meditācijas vakarus filmējam un ierakstam, un ieraksts būs pieejams internetā, tā kā ņemiet lūdzu to vērā, rēķinieties ar to. Un arī mazliet atgādinot, mēs šajās reizēs, kad mēs tiekamies šīs sezonas sākuma daļā, runājam par vienu lielo virstēmu, proti zem nosaukuma izredzēto ceļš, un mēs esam pie tā jau divas reizes apstājušies, šodien mēs turpināsim šo ceļu. Un tiem no jums, kas varbūt neesat bijuši klāt vai sakojuši tiešā veidā, tikai mazlietiņu atgādināšu, ka runa ir par to, ka mēs mēģinām šajos meditācijas vakaros šajā sezonas pirmajā daļā, mēs mēģinām paskatīties uz veco derību, uz pirmo Mozes grāmatu, uz tajā aprakstītajiem dažiem ļoti slaveniem personāžiem vai tā saucamajiem patriarhiem, tādiem kā Abrahams, Īzaks, Jēkabs vai Izraels, kas daudziem mūsdienu cilvēkiem liekas ļoti tāli un ļoti grūti saprotami. Un mēs mēģinām paskatīties uz šiem Bībeles tēliem tieši no tādas perspektīvas, ka ieraudzīt viņos nevis kaut kādas gatavas atbildes, kur mums tagad ir jābūt tādiem pašiem kā viņi, bet ieraudzīt viņos tādus kā modeļus vai paraugus, ko vispār nozīmē veidot personīgas attiecības ar Dievu. Jo dīvainā vai netik dīvainā kārtā, ja mēs ejam līdzi tam, kā šie vecās derības stāsti tiek izvērsti, tad tanī brīdī, kad viņu dzīvē notiek visi svarīgie notikumi, viņi nebūtu nezina, ar ko tas viss beigsies un pie kā tas viss novedīs, bet viņi, un pie Abrahāma to var īpaši spilgt redzēt, viņi dodās vienā ceļā, kuru viņi paši vēl nepazīst, un kurā viņi tikai pakāpeniski atklāja to, kas viņi patiesībā ir un ko nozīmē viņu dzīve. Un šādā nozīmē, pirms pāris reizēm mēs daudz un plaši runājām par to, ka izredzētība, tas nenozīmē, ka kāds cilvēks Dievam ir vairāk mīļš nekā citi cilvēki, bet izredzētība faktiski ir jēdziens, kas attiecās uz katru cilvēku, uz katru no mums, un runa ir par to, ka katram no mums ir kaut kas īpašs, līdzdots, ja tā drīkst teikt, mūsu dzīvei, mūsu talanti, mūsu uzdevumi, mūsu īpašās iespējas. Un viens no galvenajiem uzdevumiem cilvēkam ir kā reizi noticēt tam, ka mana dzīve ir vērtīga un ka es drīkstu būt tas, kas es esmu. Un ne tikai drīkstu tas būt, bet īstenībā mans galvenais uzdevums ir atklāt to, kas tad es esmu, kas ir šīs manas īpašās dāvanas, īpašā balss šajā pasaulē. Un uzdrošināties šo savu aicinājumu realizēt. Un tanī brīdī, kad es realizēju savu aicinājumu, ka es kļūstu par to, kas es īstenībā esmu un varu būt, tanī brīdī gan mana dzīve iegūst tādu piepildījumu sajūtu, gan arī es varu sacīt, es esmu izredzēts. Es esmu patiešām savā dzīvē īstenojis to, ko Dievs man ir paredzējis, ko šī pasaule no manis var saņemt un sagaidīt. Un tāpēc vēl vienu lietu atgādināšu, ka tad, kad mēs runājam par dažādiem izciliem cilvēkiem, tai skaitā Bībelē, un mēs runājam par to, ka ir vērts viņiem sekot, viņu piemēram sekot, tad vienmēr atcerēsimies, ka pat arī attiecībā par Jēzu tas ir sakāms, bet pavisam noteikti arī par citiem Bībeles cilvēkiem un varoņiem. Mēs esam aicināti viņiem sekot nevis tādā nozīmē, ka viņus kopēt to, ko viņi ir darījuši. Bet drīzāk mums ir jānokopē vai jāpārņem no viņiem nevis tas, ko viņi ir darījuši, bet drīzāk, kā viņi to ir darījuši, ar kādu attieksmi viņi to ir darījuši. Ja? Piemēram, ja pārnesot to uz ikdienas dzīvi, ja mēs redzam kādu ļoti talantīgu cilvēku, kurš realizē to savu aicinājumu, kurš darbojas tajā savā aicinājumā, kurš ir tas, kas viņš var būt, tad man no viņa jānokopē nevis, ka es arī spēlēšu violi, vai es arī gleznošu tā, kā viņš glezno, vai būšu biznesmens, kā viņš ir biznesmens, bet man būtu jāmēģina saprast, kā tas ir ar sirdi un dvēseli atsaukties savam aicinājumam. Viņa gadījumā tas nozīmē spēlēt violi, vai gleznot, vai vēl kaut ko darīt. Ko tas nozīmē manā gadījumā? Tas ir kaut kas pavisam cits. Bet tas, ko es mācos pārņemt, ir šī uzticēšanās, šī gatavība
to savu aicinājumu realizēt. Ja? Un tad, kad es to tā nošķiru, tad es varu no daudziem cilvēkiem kaut ko mācīties, nekļūdams par viņu karikatūru, pakaļdarinājumu, kur es vienkārši iedomājos, ka es būšu laimīgs, tad, ja es darīšu tieši tāpat, kā kāds cits cilvēks ir darījis. Un to es esmu vienā no iepriekšējām sezonām ļoti uzsvēris, ka tad, kad mēs kopējam ārēji to, ko cits cilvēks dara, mēs varam būt tikai karikatūra. Mēs nevaram būt cits cilvēks. Un tas nozīmē, ka mēs esam tikai un vienīgi vāja atblāzma no tā oriģināla. Bet Dievs mums ir paredzējis katram savu oriģinālu. Viņš ir paredzējis, ka mēs paši kļūstam par kaut ko, kas šajā pasaulē ir vienreizējis. Un tas ir tas, ko mēs mācāmies no šiem vecās darības cilvēkiem. Un pagājušajā reizē es izvērsu tādu garu lekciju par tēmu aktīvā izstēle. Izklausās dīvaini varbūt reliģiskā kontekstā, bet es mēģināju paskaidrot varbūt, manuprāt, mazliet mūsdienīgākā veidā, kā notiek vispār kontaktēšanās ar garīgo pasauli, ko tas varētu nozīmēt, kā tīri praktiski tas varētu notikt. Par to, protams, varētu runāt daudz un dikti, bet šodien mēs spēsim vienu soli uz priekšu. Un es atgriezīšos atpakaļ, kā es solīju pie tieši Bībeles šiem varoņiem, un šovakar pie viena no viņiem, pie cilvēka vārda Abrahāms, kuru jau pieminējām, kā faktiski tāda, kā tādu aizsākumu reliģijai, ticībai, kultūrai, judeokristīgajai kultūrai, kura augstu vērtē cilvēka, kā indivīda nozīme. Atceraties no pirmās lekcijas par šo tēmu, proti Abrahāms ir atšķirīgs no ļoti daudziem citiem ar to, ka viņš ir tomēr aprakstīts kā reāls cilvēks. Viņš nav kaut kāds mītiskais varonis, kurš spēja tur, nezinu, pa gaisu lidot vai mošķus vienkārši nokaut ar vienu rokas vēzienu. Viņš ir aprakstīts kā absolūti reāls cilvēks. Pie tam ar virkni kaut kādām pat apšaubāmām īpašībām, kas vēlreiz apliecina, ka mēs runājam it kā par pavisam parastu cilvēku. Bet lūk šī parastā cilvēka dzīvē Dievs darbojas ļoti personiskā veidā, un šis cilvēks sadzird Dievu ļoti personiskā veidā. Un tā vietā, lai mēs apkarotu to un sacītu, ne, nedrīkst, cilvēks mēģināt patiešo kontaktēties ar Dievu, būt kaut kādās tiešās personiskās attiecībās ar Dievu. Viņam tas ir obligāti jādara caur varas struktūrām, baznīcu vai kādiem citiem priesteriem vai tempļiem vai svētiem rakstiem, jo tu nekad nezini, kas var cilvēkam ienākt prātā. Un noteikti viņš kļūdīsies. Un tikai tad, ja viņš darīs tā, kā mēs viņam sakam priekšā, tikai tad viņš varēs nodzīvot labu dzīvi, tad pretēji šiem ļoti izplatītajiem anti-indivīda, anti-personiskajiem tādiem tekstiem un nostādnēm. Īstenībā šie te senie Bībeles teksti runā kā reiz par indivīda ceļu. Par to, kā viens cilvēks uzdrošinās pamest sava laikmeta sakārtoto kultūru, gatavās atbildes, tikai tāpēc, ka viņam ir iekšēja sajūta, ka kaut kāda balss viņu aicina ceļā. Un man ir vēl kaut kas, ko es neesmu atklājis. Man ir vēl kaut kas, kas attiec tieši uz mani. Un viņš uzdrošinās meklēt, un pirmo reizi mēs lasam šajos lielajos svētajos tekstos, ka tas tiek novērtēts ļoti pozitīvi. Viņš tiek parādīts kā paraugs, kā modelis. Un interesanti, ka šeit jūsu izdales materiālā nosaukums Abrahāms kā ticības tēvs, tas ir ņemts ne tikai no vecās derības, arī no jaunās derības. Tā ir faktiski apustuļa Pāvila lietota tāda formula, sakot, ka lūk, Abrahāms mums ir kā tāds paraugs tajā, ko vispār nozīmē ticība Dievam. Un šeit atkal mazliet man jākuriģē uzreiz viens pārpratums. Daudziem cilvēkiem liekas, ka Abrahāms ir tādas aklas ticības paraugs, jo redziet, Dievs viņam teica un viņš ticēja, un Dievs viņam tur lika kaut ko darīt, un tad viņš darīja. Un tad mēs dzirdēsim daudzus mācītājus un daudzus draudzus un daudzus tādas reliģiskas kopienas, kuras teiks, nu tā ir ideāla ticība. Ideāla ticība ir tāda, kura neuzdod nekādus jautājumus. Ja tev pasaka, ka Dievs no tevis to sagaida, to aizmiedz acis un tu esi gatavs iet un darīt. Pat, ja tev būtu sevi un citus jāuzspridzina gaisā, pat, ja tev būtu visu savu dzīvi jāsagrauj, ja
tev saka, dari. Nedomā, neuzdod jautājumus, dari. Tas ļoti izdevīgi. Ja izdodas daudz cilvēks tā pārliecināt, tad var ļoti daudz ko izdarīt caur viņiem un ar viņiem. Bet es mēģināšu parādīt, ka Abrahams nebija šāds aklas ticības paraugs, bet gluži otrādi. Ka savā ziņā mēs varam paskatīties uz to pavisam otrādi un ieraudzīt viņu kā cilvēku, kurš kā reizi visa mūža garumā nemitīgi saglabā no vienas puses jā, ticību tādā ziņā, ka viņš meklē Dievu, bet no otras puses viņš saglabā sevī šo spēju šaubīties, uzdot jautājumus, pārbaudīt to, ko viņš jūt un dzird. Un faktiski iespējams, ka tā abrahāmiskā ticība kā reiz ir ļoti redzīga, ļoti dzīva, spējīga reaģēt uz dzīves notikumiem. Nu, es jums došu vienu piemēru. Tas ir slavenais notikums, kur Abrahams ilgstoši ir gaidījis, ka viņam piedzims pēcnācējs. Beigās viņam tiešām piedzims dēls, Izāks. Un tagad no viss tagad liekās tā ļoti skaidri, Dievs viņam ir apsolījis lielu nākotni, un tagad izskatās, ka viss tā nākotne ies caur šo viņa bērnu. Un viss tā ļoti labi, un tad vienu dienu mēs lasām Abrahāms dzird, ka Dievs viņam saka: "Ej un upurē savu dēlu uz tā kalna, ko es tev rādīšu." Morijas kalns, ja? Un šausmas. Ne? Nu tā, ja mēs esam tādi bišķiņi vēlāk laikmeta cilvēki, nu tā diezgan traģiski. Iedomājieties, jūs pamostaties no rīta, ja? Un jums tagad saka noslaktēt kādu. Pie tam, nu, teiksim, nevis kādu, bet nu tādu ļoti tūlu cilvēku. Un principā, nu vispār labāk nedomāt, vai ne? Un tad, kad mēs mācītāji kādreiz lasam šo tekstu, mēs vienmēr domājam, cik daudz baznīcā ir bērnu vai svētdienas skolas dalībnieku, kā mēs viņiem netraumētu viņu psihi, vai ne? Arī viņu vecāki varētu vienu dienu pamosties. Nu labi, bet, vārds sakot, Dievs viņam saka, ej to un dari, un sākās tas, ko varētu sacīt, nu, un viņš cēlās, un viņš gāja, un mēs domājam, traģiski, bet nu labi, viņš cēlās, un viņš gāja, un visi saka, super, tas ir tas, kas ir tā abrahāmiskā ticība. Viņš iet, viņš to trīs dienas iet, atstāja visus savus kalpus, beigās paņem to Īzaku līdzi, uzliek viņam vēl mauku virsū, pats paņem nazi rokās, ja, un tā tālāk, un viņi iet, un galvenais Īzaks vēl jautā, nu es te redzu, ka te ir tā mauka, un tā vai ne, un te viss te ir, bet ko tad ir tas upurējamais dzīvnieks, vai ne? Un Abrahāms viņam saka, nekas gan Dievs izraudzīs un tā, un mēs nesaprotam, ko viņš tur īsti viņam saka, laikam mierina viņu. Un tad mēs sakam, lasam, ka viņš jau sagatavo visu, jau sasien viņu noliek uz tās malkas virsū un jau izstiep savu roku, lai viņu tagad upurētu. Un tad brīdī kunga eņģelis sauc viņu un saka, Abrahām, nedari to, es redzu, ka tu esi ticīgs, nevajag to vairs darīt. Un beigās viņš tiešām to Izaku atlaiž. Un tā vietā viņš upurē jēru. Protams, visiem psihologiem tagad ir milzīgs materiāls analizēt, kādas varētu būt sekas, teiksim, Izaka dzīvē no šādas iepazīšanās ar Dievu gribu. Un tā tālāk, un tā joprojām, un tādā veidā iepazīstot savu tēvu. Bet nu es neiešu tajā iekšā. Bet vieni saka, tātad Abrahāma izcilākā īpašība ir. No rīta Dievs viņam saka, viņš ceļās, viņš iet un dara. Nu, beigās tur Dievs viņam teica, ka nevajag darīt, jo izskatās, ka tu tāpat izdarīsi, līdz ar to nu, pietiek, ja? Tāds eksperiments ir, kā saka, tests ir izpildīts. Bet otrs viedoklis būtu tāds, ka īstenībā nevis ir tā, ka Abrahāms sadzird kaut kādu ideju, un viņš kā tanks iet un izdara to līdz galam. Bet līdz pat pēdējiem brīdiem viņš saglabā sevī šo atvērtību. Un tieši tāpēc pēdējā brīdī viņš saprot, nē, tas, ko Dievs no viņa sagaida, nav, ka viņš nogalinātu savu dēlu. Un īstenībā kopš tā mirkļa visā vecajā derībā vispār vairs nav neviena iespējamā jautājuma par to, ka Dievs varētu likt kādu cilvēku nogalināt vai kādu cilvēku upurēt. Ar to brīdi visi Abrahāma pēcnācēji ir pilnīgā skaidrībā, ka Dievs nevēlas, ka mēs viens otru nogalinātu viņam par prieku, viņam par godu.
Cits jautājums ir, ka mēs nevienmēr spējam to, kā saka, ievērot un dažādās formās mēs tur tomēr viens otru mēdzam atstumt. Bet šeit es gribēju pasvītrot, ka Abrahāms līdz pēdējiem brīdim paliek iespējams kādreiz atvērts jautājumam, vai es esmu sadzirdējis pareizi to, ko kāds man saka. Un teksts to interesantā veidā pasvītro, jo tanī brīdī, kad mēs lasam, ka Dievs viņam teica, ej un dari to, tiek lietots vārds Elohim, ko mēs tulkojam kā Dievs. Dievs viņam teica, un taču šis vārds vecā derībā nozīmē Dievu tādā abstraktā nozīmē. Un savukārt tanī brīdī, kad eņģelis viņam saka, nedari to, tu tiek sacīts kunga eņģelis viņam to teica, un tu tiek lietots četru burtu vārds, kas apzīmē Dieva īpašu vārdu. Tātad tas ir pazīstamais Dievs, tas Dievs, kas darbojas vecajā derībā. Un mēs pēkšņi saprotam, ka stāsts ir par to, ka Abrahāms dzīvo civilizācijā un laikmetā, kurā uzskatīt, ka Dievi no tevis prasa lielus upurus, tai skaitā cilvēku upurus, ir pilnīgi normāli. Un vienā brīdī viņš saprot, ja viņš grib būt uzticīgs savam Dievam, viņam jābūt gatavam atdot visu, kas viņam ir. Un tas ir normāls priekšstats tā laika pasaulē. Bet, turpinādams iet šo ceļu un turpinādams klausīties tajā balsī, viņš saprot, tas Dievs, ko viņš ir iepazinis, nevar likt un neliek viņam nogalināt vai atstumt vai iznīcināt to, kas viņam ir mīļš un dārgs. Un viņš mācās Dievu iepazīt personiski un pavisam savādā. Ja? Šis ir vienkārši viens piemērs vēlreiz, lai jūs saprastu, kā mēs mēdzam no vecās derības šiem tēliem un cilvēkiem izveidot kaut ko mums ļoti izdevīgu, kā lūk šādus te ticības paraugus, aizmirstot, ka īstenībā teksts varbūt runā par kaut ko pavisam citu. Nu lūk, bet lai kā tas arī nebūtu, tas, ko es esmu šodien izdarījis šeit jūsu priekšā, es esmu mēģinājis, cik no es esmu to spējis, palasot šos stāstus par Abrahāma dzīvi, kas ir pirmā Mozes grāmata 12. Līdz 25. Nodaļa. Es esmu mēģinājis priekš sevis noformulēt dažus principus, gan attiecībā par to, kā Abrahāms praktizē savu garīgo dzīvi, reliģisko praksi, gan arī dažus principus attiecībā par to, kā viņš veido attiecības ar citiem cilvēkiem. Un iemesls šeit ir vēlreiz tas, ka nevis mums tagad ir jākopē Abrahāms un jādara tieši tāpat, kā viņš darīja, bet mēģinot saprast šo indivīdu, šo cilvēku, kas tiek nolikts mūsu priekšā un par ko tiek sacīts, ka viņš ir savu veida modelis mums. Mums ir vērts mēģināt saprast, kas tad viņa dzīvē notiek. Un tad, kad mēs ātrumā iziesim cauri šiem dažiem principiem, es gribētu, ka jūs to paklausaties, nevis, ka tagad man tas ir tieši tādā veidā pašam jāmēģina realizēt, bet, ka jūs paklausaties un jūs mēģinat notvert vēlreiz to gaisotni, kā mēs varam paskatīties uz šiem tekstiem, kā mēs varam paskatīties uz šo cilvēku, kurš tā tad vēlreiz, un pēdējo reizi mēģināšu pasvītrot to, viņš uzdrošinās sacelties pret visām sava laika šķietami pašsaprotamajām izpratnēm par Dievu, par garīgo pasauli, par to, ko nozīmē būt cilvēkam, un viņš uzdrošinās iet savu ceļu. Gan attiecībās ar Dievu, gan attiecībās ar cilvēkiem. Un ir vērts izlasīt to, ir vērts iedziļināties tajā. Kā tad viņš šo savu garīgo ceļu un arī tīri praktisko, fizisko dzīves ceļu veids. Un, protams, te varētu izcelt daudzas lietas. Es esmu paņēmis 12 principus pie reliģiskās vai garīgās dzīves un 12 principus pie savstarpējām attiecībām. Un vēlreiz šeit es neiedziļināšos, katrā būtu milzīgi daudz ko komentēt, bet es vienkārši aicinu jūs tā mazlietiņu padomāt par to, un ja jums būs iespēja vēlāk, jūs varat, teiksim, kādā brīdī pārlasīt mājās šos te Bībeles tekstus, jūs redzēsiet, ka viņi ir interesanti vēl ar visādām niansēm, un varbūt pat pirmā brīdī viņus lasot nav tik viegli nonākt tieši pie šādām atziņām. Es lieliski saprotu, ka zināmā mērā tas ir arī kaut kāds mans profesionālais pienākums un intuīcija, kā varbūt no tiem tekstiem dabūt kaut ko laukā. Bet dažas lietas es gribētu šeit īpaši akcentēt. Kā izskatās cilvēka dzīve, kurš mācās personiski, ļoti personiski,
iet sava aicinājuma ceļu un apzināties, ka Dievs ar viņu īpašā veidā runā. Un šeit tātad ir dažas lietas, kuras es gribētu izcelt. Pirmkārt, ko mēs redzam ir, ka Abrahāms ļoti daudz laika pavada klusumā, vienatnē, jo viņš ir izvēlējies, tātad viņa profesija, tā drīkst teikt, viņa rūpals ir lopkopība, viņš audzēja aitas, un tā laika pasaulē, kā mēs esam kādās lekcijās to pieminējuši, aitkopis nozīmē to, ka realitātē tu nepārtraukti pārvietojies un klejo apkārt. Un tev ir nepieciešams vienmēr no jauna atrast vietu, kur tu atnāc, tad tie tavi lopi tur izklīst pa tuvējiem pakalniem, ēd tur, teiksim, zālīti, kas nu vēl tur ir sakaltusi kopš pagājušās lietus sezonas un ir izaugusi. Un tā, ka viņi to pakalni smuki apēduši, ja tā drīkst teikt, to zālīti ir izlietojuši, tad ir vienkārši visiem jāsavāc teltis. Un visiem kopā jādodās mazliet tālāk, pa ceļam jāpadzerās, un pēc tam atkal jāatrod kāda cita vieta, kur ir zāļainas ganības. Un starp citu, ka jūs Bībelē lasat 23. Psalmā un visu citu par to, ka kungs mani vada zāļainās ganībās, tad tikai neiedomājieties, ka stāsti pa Latvijas, teiksim, pļavām reāli zaļajām. Ja? Zāļainās ganības reāli ir tuksnešains kalns, uz kura ir vēl kaut kādi kumšķīši ar sakaltušu zāli. Bet nu, vismaz to var ēst. Nu labi, tas nu tā, tas ir garām ejot. Bet mēs redzam, ka interesantā kārtā šī viņa individuālā dzīve, protams, ir cieši saistīta arī ar šiem viņa individuāliem meklējumiem. Lūk, viņš izvēlās dzīvot tādu dzīves modeli, kurā viņam ir pietiekami daudz laika vienatnē, klusumā. Un ja mēs varam saprast, kā Abrahāma garīgā dzīve darbojas, tad jūs atklāsiet, ka atkal un atkal, tieši tad, kad viņš paliek viens pats, bieži vien nakts laikā, viņš piedzīvo šo sastapšanos ar Dievu. Bet tas nav tā, ka katru mīļu brīdi Dievs ar viņu nepārtraukti runāt. Stāsti par to, ka acim redzot, Abrahāms mācās ir šo intuitīvo iekšējo ceļu. Un vispār to ir ļoti grūti tā aptvert, kā tas notiek, bet, acim redzot, cilvēkiem ir zināmi talanti uz to, un jūs atkal varat sev vienkārši pārbaudīt. Tas, ko es gribu jums likt pie sirds, ir, ka ja vien mums ir vispār laiks vienatnei klusumam, ko mēs varam iedomāties, ka tavi lopiņi ir izklīduši apkārt, un visi jau ir aizmiguši, un tu vēl esi savas telts durvīs, kā bieži mēs Abrahāmu atrodam aprakstītu, ka tu domā par kaut kādām lietām, tad tajā esotajā kontaktā ar visu to apkārtējo pasauli, Abrahāms sāk kaut ko sajust un piedzīvot. Viņš sāk kaut ko saprast vairāk par šo pasauli. Un, protams, jūs jau saprotat, es tik ilgi par šo runāju, tāpēc, ka īstenībā zināmā mērā tad, kad mēs nodarbojamies ar meditāciju, tādā veidā, kā mēs šeit viņu mēģinām apgūt, mēs lielā mērā daram to pašu. Mēs mācāmies apstāties tur, kur mēs esam, pat vissarežģītākajā dzīves situācijā, un šajā klusumā un mierā ieklausīties. Otra lieta ir, ka tātad, jā, Abrahāms mācās uzticēties tai balsī, ko viņš sevī dzird. Pagājušajā reizē mēs runājām par to, ka mūsos ir daudzas un dažādas balsis, un īstenībā viens no pirmajiem soļiem ir, ka tu vispār mācies viņus atšķirt, mācies viņus pamanīt, ka tevī ir tie iekšējie impulsi, kas uz tevi runā. Bet Abrahāms tātad ne tikai to novērtē, bet viņš uzdrošinās mācīties šai balsī sekot. Un mans garais piemērs par Īzaku, un stāsts par Īzaku, ir atgādinājums vienai lietai, ka mācīties atšķirt, kur manī patiešām runā Dievs, un kur manī runā apkārtējās sabiedrības klišējas, un kur manī runā manis paša instinkti un mans egoisms. Mācīties šīs balses atšķirt nav nemaz tik vienkārši. Un dažkārt tu viņus pat nevar atšķirt, kamēr tu nemācies kaut kādā veidā viņus pārbaudīt. Un Abrahāms tātad ir cilvēks, kā es to lasu no tekstiem, kuru mēs varētu aprakstīt kā tādu, kas ir lielā mērā intuīcijas cilvēks. Šobrīd mēs, protams, lasam, un Dievs viņam teica, kā? Vai vēl jo vairāk Dievs viņam teica, un tad ir kols ielikts, un ir tiešā runa, vai ne? Un tad mēs domājam, vai, cik interesants cilvēks, un es esmu piedzīvojis, ka ir daži cilvēki saka, cik žēl, ka manā dzīvē Dievs tik skaidri nerunā. Un savukārt, protams, ja sāk runāt, tad atkal visi pārbijušies.
Bet tanī brīdī, kad tur ir sacīts, ka kungs viņam teica, nekas netiek pateikts, kādā veidā tas notika. Vai viņš tur dzirdēja kaut ko, vai tā patiešām bija vairāk tāda iekšēja pārliecība par kaut ko. Bet katrā ziņā tātad Abrahams mācās uzticēties tam, ka viņā ir šī balss, kura viņu vada. Un viņš uzdrošinās saprast, ka aiz visa tā, kas tur, protams, ir pa virspusi, manī ir arī tā dziļā balss, kas ir mana radītāja balss. Atceraties, pirmajā lekcijā daudz par to runājām. Mans Dievs. Dievs, kurš ir mani radījis. Dievs, kurš tieši mani, tādu, kāds es esmu, ir veidojis. Un šī balss manī turpina skanēt. Un viņa garīgā praksa ir šo balsi nenicināt. Tas nenozīmē, ka viss, kas man liekās, ka Dievs man to saka, ka tā viss ir patiesība. Nē, bet Dievs ir ne tikai ārpusē, Dievs ir ne tikai tekstos, viņš ir arī manā dzīvē, viņš ir arī manā sirdī, ja tā drīkst teikt, manā iekšienē. Un mēs mācamies arī šo balsi novērtēt, tai uzticēties. Un viena no brīnišķīgākajām Abrahām īpašībām ir, ka viņš uzdrošinās sekot šai balsī, bet, kā jau teicu, līdz pēdējiem brīdim vēl ar vienu klausīties, ko tur es īstenībā dzirdu, kas varbūt ir tas, ko es esmu pārpratis. Trešā lieta, ko mēs pie viņa redzam, un kas, protams, viņu atšķir un daudziem liekas tā svarīgākā lieta, ir, ka Abrahams ir cilvēks, kas tiek attēlots ar ļoti lielu pārliecību, ka ir tikai viens Dievs. Viens Dievs. Un šeit es gribētu pasvītrot kaut ko, kas varbūt kādiem no jums ir zināms un varbūt arī nē, ka ir divi dažādi veidi, kā var saprast viendievību. Viens veids ir tā saucamais henoteisms, un otrs ir monoteisms. Henoteisms nozīmē, ka es pieņemu, ka šajā pasaulē ir daudz dažādi dievi un spēki, bet es pielūdzu vienu. Mans dievs ir īstais dievs. Citiem ir citi dievi, tie nav īstie, tie nav pareizie. Man ir mans dievs, un viņam ir īpašs vārds, un viņam ir īpašs izskats, un viņam ir īpašs veids, kā tuvoties, un mans dievs ir pareizākais. Viņš ir vienīgais dievs, kuru es pielūdzu. Un savukārt monoteisms, šī vārda striktajā nozīmē, apgalvo kaut ko pavisam citu. Viņš apgalvo to, ka īstenībā ir tiešām tikai viens dievs, vai pareizāk sakot, ir tikai viens, kas ir šī vārda, šī jēdziena dievs cienīgs. Un tas ir tas, jau daudzkārt mūsu lekcijās pieminētais noslēpumainais iemesls, kāpēc vispār šī pasaule ir. Ja. Tātad stāsts ir nevis par to, ka tu vienkārši no visiem iespējamiem dieviem es izraudzījies vienu dievu, un tas nu tagad ir mans dievs, un es nu tagad pielūkšu savu dievu, iepretī jums ir savas dievs, un man ir mans dievs, un es sekoju sev. Tur ir ļoti viegli aiziet līdz tam, ka mēs vienkārši egoistiski sekojam savām vēlmēm. Ne? Un mans dievs ir reāli mana ego pastiprinātājs, pastiprinā jums. Bet tas, ko mēs redzam pie Abrahāma, tā tad ir šī pārliecība. Viņš ir nācis no kultūras, kurā ir bijuši daudzi dievi, vesela dievu plejāda un hierarhija, bet viņš saprot, ka aiz tā visa ir tas, kas skan absolūtā klusumā. Kas ir tas, kas visu nes. Kas ir tā lapa, uz kā viss šajā pasaulē notiekošais ir uzrakstīts. Es te citēju vienu arī no mūsu iepriekšējām lekcijām, iepriekšējā sezonā, kur mēs daudz runājām par to, ka Dievs ir nevis viens no šiem, viens no šeit attēlotajiem cilvēkiem vai būtnēm, reku te ir cilvēki un te ir koki un vēl kaut kas, un reku te ir Dievs, viens no, vienīgais. Sēž ar balto bārdu un viss kontrolē. Spaida savu pulti un lemj mūsu likteņus. Bet, ja mēs varam runāt par Dievu, un mēs mēģinām viņu šajā gleznā vai fotogrāfijā ieraudzīt, tad viņš ir tas papīrs, tas, uz kā viss esošais vispār ir. Un šis papīrs ir viens vienīgs. Respektīvi, tas lielais ietvars, no kā viss ir nācis, ir viens vienīgs. Un interesanti, ka pie Abrahāma, protams, man tagad reliģija pētnieki, pamatīgi sadot pa kaklu un teikt, ka es ielas iekšā to, kas tur nav, un vēsturiski, protams, visticamāk viņš nebija šāda veida monoteists. Bet mēs varam ieraudzīt to, šo lielo tendenci. Nevis pielūgt gatavus Dievu konceptus,
bet pielūgt to, kam īsti pat vārda nav. To, kas ir, vēlreiz teikšu, tas iemesls, kādēļ vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu. Un tas ir cilvēka lielais jautājums. Un pie šī katram no mums ir pieeja. Jo redziet, ideja tāda. Ja es stāvu šeit, bet Dievs ir tur, iekšā tai mājā, ne? Loģiski. Tad man ir pamatīgs attālums līdz viņam. Man ir reāli jāmainās, man ir jāizlaužās cauri milzīgam pūlim, lai es mazlietiņu pietuvotos viņam. Bet ja Dievs ir esības pamats, ja es ar šo vārdu saprotu to, kura elpa un kura gars nemitīgi mūs vispār uztur, tad es esmu šeit, un viņš man ir absolūti tuvu. Un es esmu šeit, un viņš man ir tikpat tuvu. Viņš ir absolūti tikpat tuvu. Jā, no cilvēciskā skatu punkta, varbūt šeit es esmu nosacīti grēcīgāks un aplamāks un nepareizāks, šeit es varbūt esmu tuvāks sabiedrības lielajiem standartiem un vairāk mīlošāks, ir ok, ir starpība, bet nav starpības tajā, ka mēs visi balstamies uz šī esības pamata. Un atkal tas ir, ko mēs meditācijā ļoti spilgti mācamies. Mēs mācamies saprast, ja Dievs, ja tavs Dievs nav šeit, tad viņš vispār nav Dievs. Tad tu kaut ko jauc. Ja tavs Dievs ir vienkārši kaut kur, citur, tad tā ir viena būtne starp citām būtnēm. Tad tas ir kaut kāds viens veidojums, un tad mēs varam sacīt, vai viņš ir, vai viņš nav, un varam strīdēties par to, tāpēc, ka viens neredz to manu Dievu un tā tālāk. Bet ja mēs runājam par to, kas ir visas pamats, visas esības pamats, tad mēs vienmēr saprotam, pa virsu ir visa tā dažādība radītā pasaule, bet visam vienmēr apakšā, visur vienmēr klātesoši, ir tas, kas ļauj mums vispār būt. Un tas ir, kā es redzu, ka varbūt intuitīvā līmenī, vēl neskaidrā līmenī, bet šī intuīcija Abrahāmā mostas. Lai es sastaptu Dievu, man nav nepieciešams būt Babilonijas templī, man nav nepieciešams kaut kādas ļoti speciālas vietas, pat ne speciālas tehnikas, patiesībā tas ir stāsts par to, ka es pēkšņi sadzirdu to, kas ir dzirdams, tad, kad ir klusums. Un kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad ir troksnis, tad, kad visa šī te fotogrāfija ir noklāta ar krāsu, tanī brīdī es nevaru pašu to papīru redzēt, jo es visu priekšā ir tas, kas ir priekšā. Un tieši tāpat tas ir ar radīto pasauli. Es skatos visur, es redzu jūs, es redzu konkrētus priekšmetus, cilvēkus, griestus, grīdu. Kur te ir Dievs? Priekšplānā ir tas, kas ir virspusē. Un tāpēc, jo lielāks troksnis, jo vairāk grūtāk ir aizstā trokšņa, aizstāvis virspuses, samanīt to, kas ir fonā. Bet tur fonā ir tas viens, kas mūs katru ir radījis un visu šo pasauli radījis. Un tāpēc lūdzu nebaidieties, tanī brīdī, kad mēs sakam, mēs iepazīstam savu Dievu, mēs ejam iekšienēs savā dziļumā, mēs patiesībā nekļūstam egoisti, mēs īstenībā atklājam to, kas mums ir kopīgs taiskaitā ar visu pārējo pasauli. Ja? Tas, kas ir aiz un pirms un dziļāk par visu. Un Abrahams saka, tas ir tas, ko es pielūdzu. Es īsti vēl nezinu, kas tas ir. Es īsti nevāku to vārdos noformulēt. Man pat nav vēlreiz atkārtošu vārda, kurā to nosaukt īsti. Korekti. Bet es zinu, ka tas ir. Un tā priekšā es izjūtu absolūtu, absolūtu bijību, ļoti lielu pateicību un ārkārtīgu tādu, jā, kā lai to nosauc, tā ir tāda tiešām, jā, nu varbūt īstenībā vārds bijība tomēr ir vislabākais. Ja tu pieši saproti, ka tu šeit runā nevis par vienu personāžu starp citiem personāžiem, bet tu runā to, ka pēc vispār viss ir. Un tā priekšā tu vari būt tikai kluss un tikai mēģināt saprast, ko viņš no tevis grib un kāpēc viņš mūs visus ir radījis un kāpēc tieši man. Jā, tas ir mans aicinājums, mans uzdevums. Ceturtā lieta, kas ir saistīta ar šo, ir tātad Abrahāmam dēļ viņa dzīvesveida ir raksturīgs tas, ka viņš reāli staigā apkārt.
Un kā mēs saprotam no tekstiem, viņš līdz ar to nemitīgi saskarās ar dažādām kultūrām, dažādām pieredzēm, dažādiem cilvēkiem. Un šeit es vienkārši jūs aicinātu aizdomāties, ka garīgam cilvēkam būtu tas lielā mērā nozīmē būt atvērtam dažādām pieredzēm. Lūdzu atkal vairieties no garīguma, kurš saka, tu tikai nelasi, tu tikai neinteresējies, tu tikai nemācies, tu tikai nestudē, tu tikai neklausies, atņems tev vēl ticību. Es nopietni esmu dzirdējis, ka nedrīkst iet uz teoloģijas fakultāti mācīties, jo sagrūst ticība. Un tad es domāju, vau, pirmkārt kaut kas no to ticību nav kārtībā. Un otrkārt, varbūt viņai jāsagrūst, ja jau viņa ir tik ļoti trausla. Jo īstenībā stāsts ir par to, ka tā ir tikai ticība, kura iztur pārbaudījumus. Tikai tā ir patiesība, kurai nav jāslēpjās krūmos, kurai nav jābaidās, ka kāds viņai uzdos grūtus jautājumus. Ja jūs gribat, jūs varat sevi noizolēt. Ne par ko neinteresējos, šis ir mans dievs, tu tikai viņu neaiztiec, tu tikai nesāc uzdot man jautājumus. Okay. Bet tas nav tas. Ja jūs atrodat īsto Dievu, jūs nevarat no viņa nokrist. Jūs var izmest laukā, jūs var pārvietot no vienas gleznas punkta otrā punktā. Nekas jūs nevar aizstumt no Dieva klātbūtnes. Bet savukārt, pārvietojoties, jūs varat redzēt, ka šeit Dievu pielūdz tā, un šeit viņa pielūdz savādāk, un šeit viņa pielūdz vēl savādāk. Un beigu beigās saprast, kas ir tas kopīgais. Kas ir tas, kas ir aizstāvis. Un es pieņemu, ka šie daudzie svētceļojumi, kā es viņu nosaucu, šīs daudzās viņa pārvietošanās no viena lielā centra uz Ēģipti, atpakaļ pa visu svēto zemi, bija viens no galvenajiem priekšnoteikumiem, lai viņš vispār varētu savu garīgo dzīvi veidot. Piektais punkts – Dievs ir atrodams visur. Nu, es jau faktiski to paskaidroju, bet ļoti interesanti tātad viņš atkal un atkal, lai kur viņš iet, viņš sastop Dievu. Un atkal lūdzu atceraties to. Kas ir baznīca? Kā ēka? Baznīca nav, nu kā lai to nosauc, kaut kāds tāds akvārijs, kurā mēs tur ieliekam kaut kādu zivtiņu, un tad, ja mēs gribam pie tās zivtiņas nonākt, tad mums jāiet uz akvāriju. Bet baznīca ir simbols tam, kas ir īstais Dieva templis. Un īstais Dieva templis nav rokām celts, tā nav māja. Īstais Dieva templis ir pati šī pasaule. Šeit ir tā vieta, kur mēs ar viņu saskaramies. Šeit, vienalga, kur mēs esam, ir tā vieta, kur mēs ar viņu saskaramies. Bet, protams, mēs ceļam baznīcas tāpēc, lai mēs īpašā veidā ieraudzītu to, ka šajā pasaulē Dievs ir klātesošs. Baznīca parāda, viņa izceļ to, kas ir mūsu dzīvē nemitīgi klātesošs. Bet... Lūdzu, neierobežojiet Dievu tikai kaut kādā noteiktā vietā. Pie Abrahāma to mēs varam redzēt. Viņš iet vienā vietā, Dievs viņam atklājas, viņš aiziet otrā galā, Dievs viņam atklājas, viņš aiziet citur, Dievs atkal ar viņu runā. Tāpēc, ka Dievs iet viņam līdzi. Ir tādi cilvēki, kas nekad ar Dievu nesaskarās, bet ir tādi, kas te pārvietojās, un Dievs iet līdzi un visu laiku runā ar viņu. Nē, runī par to, ka vienalga, kur tu esi, ja tu zini, kur ieurpt, ja tu zini, to ceļu pie viņa, tad Dievs ir ar tevi kopā, viņš ar tevi runā. Un tādā nozīmē, jebkurā vietā, pat tuksnesī, kur it kā nekā nav, ir tikai zvaigznes. Tieši tā ir tā vieta, kur es ar viņu varbūt visskaidrāk sastopos. Tad, ko mēs varam mācīties no Abrahāma, ir, ka viņš mēdz atzīmēt, ja tā drīkst teikt, vai iezīmēt tās vietas, kurās Dievs ir īpaši ar viņu runājis. Un tas, ko viņš saprat, ir, ka dažas vietas viņa dzīvē ir tādas, kurā viņš vairāk sajūt šo Dievu klātbūtni, un dažas vietas ir, kur viņš mazāk to sajūt. Un tas visticamāk nav tāpēc, ka Dievs dažās vietās ir vairāk klāt un dažās vairāk nav klāt, bet tās ir par to manu uztvert spēju. Un jūs noteikti zinat, es pieņemu no savas pieredzes, ja jūs esat vispār garīgo ceļu gājuši, ka jūs, nezinu, nonākat kādā vietā, vai tā tiešām ir baznīca, vai tā nav baznīca, vai kas tas ir. Jūs nonākat vienā vietā un jūs saprotat, šeit es to sajūtu vairāk nekā citur. Un varbūt citreiz jūs ieiet tajā pašā vietā, jūs vairs to nejūtat. Bet tā ir normāla parādība, ka dažos punktos tas fons kļūst tā kā tuvāk redzams.
Šeit viņš ir ļoti melns, te viss ir daudz, kas priekšā. Šeit viņš ir tā kā mazlietiņ man uztveramāks. Un es pēkšņi saprotu, te ir kaut kas vēl. Te ir tas lielais. Un Abrahāms to iezīmēja savā dzīvē. Ar šiem altāriem viņš uzdrošinājās tātad sacīt, ka viņa garīgā pieredze ir pietiekami vērtīga, lai pie viņas pieturētos, lai viņu kaut kā savā dzīvē izpaustu un atzīmētu. Un šeit es gribētu jums ļoti likt pie sirds, ka to vajadzētu darīt arī mums katram. Viens veids, viena alternatīva ir, nu mēs necelsim varbūt altārus gluži katrā vietā, kur mēs esam Dievu piedzīvojuši, lai gan. Bet stāsts ir par to, ka, piemēram, nu, tāda vienkārša lieta kā dienasgrāmatas rakstīšana, šai gadījumā es pierakstu to, kur Dievs ir īpašā veidā manā dzīvē atklājies. Tas var būt ļoti, ļoti nozīmīgi. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka mūsu atmiņa mūs tiešām pieviļ, un tas nozīmē, ka kādā brīdī man var sākt likties vispār, Dievs manā dzīvē tikpat kā nav bijis klātesošs. Es nekad neesmu viņu jutis, es nezinu vispār, vai viņš ir. Un tad kādreiz es vajadzu pacelt augšā un atcerēties to, kas manā dzīvē noticis. Jo tad, kad tu atceries, tad, kad tu izlasi kaut ko, vai tu nonācis, kā Abrahāms izdarīja, viņš nemācīja tādā veidā rakstīt, viņš atnāca vienkārši pie sava altāra, viņš momentā atcerējās to pieredzi, kas viņam bija bijusi. Un viņš zināja, ka Dievs ir ar viņu. Un ja jūs gribat, tad īstenībā Bībele ir šāda garīgā dienas grāmata. Bībeles teksti ir nepārtraukti tādi zipšņi no tā, kur cilvēki ir piedzīvojuši saskarsmi ar visaugstāko. To ir pierakstījuši, lai mēs varētu lasīt, bet vispirms viņi paši. Tad mēs ik pa brīdim lasam, ka viņš uzcel šo altāru un piesauc tur kunga vārdu. Un interesanti mazāk, nē, viņš arī upurē, protams, jo tā ir sava laika tradīcija, bet kas ir ļoti interesanti, tātad tiek īpaši uzcelts tas, ka viņš piesauc kunga vārdu. Ne tik daudz, ka viņš tur kauj visus pēc kārtas, bet ka viņš tiešām piesauc kunga vārdu. Un kāpēc? Tāpēc, ka tā abrahāmiskā izjūta, ja es pareizi viņu interpretēju, ir nevis, ka Dievs ir kaut kas, kuram man tagad vajag paņemt dažus no šiem te cilvēciņiem un upurēt, lai man būtu labāk, bet, ka Dievs ir vēlreiz atkārtoši tas, kas ir tā kā tāds, nu, Es negribu viņu noniecināt ar šo vārdu fons. Mūsu apziņā fons ir kaut kas mazāk vērtīgs kā tas, kas ir priekšplāns. Bet viņš ir tas, nu, ietvars vēlreiz atkārtoši. Viņš ir tas trauks, kurā mēs visi esam. Viņš ir tas, kas mūs aptver no visām pusēm un tura mūs savās rokās. Un tas nozīmē, ka piesaukt viņa vārdu nozīmē vēlēties, tātad noskaņoties uz viena viļņa ar viņu. Savienoties, kā es te mēģinu formulēt, savienoties ar mani un visu šo pasauli radošo un veidojošo garu. To, kas mūs visus veido. Un šeit vienkārši garām ejot, no šības labad izmantošu izdevību un pateikšu, ka, ja mēs lietojam vārdu mantra, attiecībā tai skaitā arī par kristīgo meditāciju, tad ir taisnība tiem dažiem kritiķiem, kas saka, jūs sliktu vārdu lietojat. Tāpēc, ka tiešām, ir iespējams vārdu mantra lietot tādā nozīmē, ka ir dažas meditācijas formas, kurās nepārtraukta skaņu atkārtošana. Ir vērsta nevis uz to, ka jūs esat vairāk šeit un tagad un vairāk klātesoši, bet ir vērsta uz zināmu apziņas notrulināšanu. Uz tādu zināmu, nu tādu monotoniju tev ievada zināmā transā. Un ja tas ir tā, tad tas nav tas, ko mums kristīgā meditācija vismaz māca. Mēs neskaitam šo vārdu, nepiesaucam šo vārdu tāpēc, lai nonāktu kaut kādā, kaut kur. Respektīvi, mēs nepiesaucam šo vārdu, lai nonāktu kaut kādā sapņu pasaulē. Bet ar šo vārdu mēs mēģinam kā reizi atgriezties tajā punktā un vietā, kurā mēs esam. Un mēģinam būt pieslēgti, pievienoti tam, kas mūs visus ir radījis un veidojis. Tātad tas ir nevis veids, kā aizbēgt kaut kur, notrulināties, bet kā reiz, kā visu laiku atgriezties pie tā, kas ir šeit un tagad. Un es domāju, ka Abrahāmam tas varētu būt viens interesants veids, kā saprast šo kunga vārdu piesaukšanu. Tātad ne tikai viņš upurē, ne tikai viņš pilda savu laika prakses, bet viņš nepārtraukti piesauc šo pieredzi, kurai viņš ir uzticējies iet līdzi.
atmiņu saglabāšana, sakņu novērtēšana, pateicības aspekts. Tas ir arī Abrahāmam ļoti raksturīgs, līdzīgs faktiski tam stāstam par altāri, bet šai gadījumā mēs redzam cilvēku, kurš bija ļoti lielas rūpes veltīt tam, lai lūk atcerētos visu to, kas ir bijis pirms viņa, un būtu pateicīgs tam, kas ir bijis pirms viņa, novērtētu to. Un no šajienas nāk, piemēram, lielais bauslis, kas saka, tev būs savu tēvu un māti godāt. Un kā jūs esat no manis dzirdējuši, šis bauslis neparedz, ka man ir jāpiekrīt mātei un tēvam visā, ko viņi dara. Bet šis bauslis paredz to, ka, ja es gribu dzīvot normālu dzīvi, man ir jāsaprot, ka es neesmu nokritis no mēnesis, es neesmu šīs pasaules sākums. Ja es gribu sevi saprast, ja es gribu saprast savu dzīvi, man jāsaprot, ka es esmu visu iepriekšējo paaudžu auglis, rezultāts. Ja, austrumnieki lietot vēl citus vārdus, lai aprakstītu, kā tas ir, ka iepriekšējo cilvēku padarītais beigās parādās manā dzīvē. Bet nu lai nu paliek. Stāsti par to, ka tanī brīdī, kad tu atceries, no kurienes tu nāc, tu zini, kas ir tavs saknis, un tu sāc saprast labāk sevi un esi spējīgs virzīties uz priekšu. Un abrahāmiskās tradīcijas bija saistītas ar šo sajūtu. Tātad, respektīvi, mans ciltskoks ir svarīgs, mani senči ir svarīgi, tie konkrētie cilvēki ir svarīgi. Ja es gribu savu individualitāti novērtēt kā vērtīgu, man ir jānovērtē arī to cilvēku individualitāti, caur kuriem es šajā pasaulē esmu nācis. Un līdz ar to rodās tas, kas vēlāk vecajā derībā ir tik spilgti redzams, kā šie daudzie ciltskoki, kur tika piefiksēts, kas kuram ir dzimis, kas pēc kā ir sekojis, lai tādā veidā parādītu, no kurienes mēs nākam. Un atkal jūs varat uzdot savu jautājumu, kā tas ir mūsu garīgajā dzīvē. Ja? Vai mēs novērtējam to, no kurienes mēs nākam? Vai mēs apzināmies, ka tas mūs turpin ietekmēt? Ka iepriekšējo paaudžu mūsu cilts grēki, problēmas un vainas turpinās mūsos. Mēs bieži vien atražojam gatavus modeļus, par kuriem mēs neko nezinām, tāpēc, ka mēs vienkārši nenovērtējam savus saknes. Mums liekas, te nu es esmu, kaut kā pilnīgi no nulles, viss man ir sācies. Nekas nav no nulles. Devītais punkts pie Abrahāma ļoti interesanta viena saruna ir, kur viņš kādā brīdī sastopās ar kunga eņģeļiem vai vēstnešiem, un tie viņu pabrīdina, ka ir paredzēts iznīcināt to brīdi ļoti tādu ievērojamu centru, Sodomu, un vēl sakot, ka ir paredzēts šo pilsētu iznīcināt. Un interesanta ir Abrahāma saruna ar Dievu, kurā viņš saka, Dievs, bet nu kā tad tā? Nu, bet ja tajā pilsētā būtu 100 nevainīgi cilvēki, vai tad tu iznīcinās visu pilsētu un neievēroši šo 100 nevainīgos? Un cilvēki, un Dievs viņam saka, nē, nu ja tur būs 100 nevainīgi cilvēki, tad es to pilsētu taupīšu. Un tad Abrahāms domā, bāc. Un viņš saka, bet nu ja tur būtu 90? Nu, Dievs saka, nē, nu vienalga es neiznīcināšu. Nu, bet ja tur būtu 50? Dievs saka, es neiznīcināšu. Viņš saka, nu, bet ja nu vēl pietrūks 10 līdz tiem 50? Nu, 40 cilvēki, nu vai tad tu to ignorēsi? Respektīvi, viņš izvērš tādu garu lūkšanu, kamēr viņi beigās nonāk līdz tam, ka pat ja tur būtu 10 cilvēki, kas ir pelnījuši dzīvot, tad nevajadzētu to visu iznīcināt. Un mēs redzam, citiem vārdiem sakot, Abrahāmu, kurš attiecībās ar Dievu, kā es mēģināju to sākumā arī uzsvērt, nebūt nav akls, nebūt nav tāds, kurš vienkārši nedomājot visam piekrīt. Viņš saprot, ka īstenībā tas, kas mūs visus ir radījis un nes, tas prasa no mums, lai mēs mēģinātu viņu izzināt un saprast. Un īstenībā, ja mēs lietojam savu spēju domāt, tas nav pretrunā mūsu ticībai, un īstenībā mēs Dievu labāk varam iepazīt tad, ja mēs lietojam savu saprātu, ja mēs mēģinam saprast viņa ceļus, un mēs saprotam, ka Dievs nedarīkojas patvaļīgi, nesaprotami, haotiski, bet ka viņam ir sava gudrība, viņam ir savas nodomas, un ja es to saprotu un nezinu, tad es varu ļoti daudz ko paredzēt arī attiecībā par to, ko viņš dara un kā viņš dara. Un no šajienas radās vēlāk vispār kristīgajā teoloģijā, ļoti raksturīgais akcents uz to, ka Dievs nav patvaļīgs. Jo redziet, piemēram, tad, kad tu komunicē ar Zevu vai Marduku, kas bija babiloniešu centrālais dievs,
tu jau nezini, kas viņam ienāk prātā. Tas ir tāpat tās kā vienam cilvēkam. It kā kaimiņš kā kaimiņš, ja? Bet vienu dienu pamostās, vai ne, un viss, un pārsprauž robežas. Ja? Un tu neko nevar saprast, kāpēc jāiet karam vaļā. Bet kaimiņš ir kaut ko izdomājis. Tieši tāpat mēs kādreiz arī saprotam no šiem te mitiskajiem dievu stāstiem, ka tas, kas viņiem ienāk prātā, nav skaidrs. Iepretī tam, abrahamiskā izjūta ir, ka šīs pasaules pamatā ir kaut kas, kas ir pietiekami saprātīgs, gudrs, prognozējams. Un līdz ar to tu dzīvo pasaulē, kurā ir daudz haosa, bet tajā ir arī kaut kāda iekšēja loģika. Un tu mācies šo loģiku saprast. Un tu mācies uz viņu paļauties viņai, lielā mērā uzticēties. Desmitais punkts – nepieķeršanās, spēja atlaist. Arī ļoti interesants stāsts. Dievs viņam saka, nu, ka viņš viņam piešķirs to zemi, kas būs viņa īpašums un tā, un tad viņš apstaigā visu to teritoriju, viss ir skaidrs, bet beigās viņam līdzi, Abrahamam līdzi, iet viņa brāļa dēls Lats, un viņiem tur tie lopi, tā lopi lieta iet uz priekšu, un lopi vairojās, un vienā brīdī viņi saprot, ka tas bars ir tik milzīgs, ka viņiem sāk trūkt viskaut kā. Nu, respektīvi, iedomājieties, tur atnāk milzīgs ēdāju daudzums, tu vairs nevar saprast, kā to viss tik galā. Un tad viņi sāk strīdēties. Un Abrahams parāda vienu fantastiski gudru lietu. Viņš ļauj savam brāļa dēlam izvēlēties. Viņš saka, ja tu ies pa labi, es iešu pa kreisi. Ja tu ies pa kreisi, es iešu pa labi. Viņš saka, mēs vienkārši nevaram iet kopā, tāpēc, ka mūsu gani un visi pārējie plēšās savā starpā. Un Abrahams parāda to, ko es starp citu atkal ļoti interesanti. Vienu fantastisku gudrību. Viņš zina, ka Dievs viņam kaut ko paredzējis dot. Un viņš zina un paļaujās, ka tā viņa daļa viņam būs. Bet viņš pie tā, kas viņam ir, neturās ar zobiem un nagiem. Viņš kaut kādā ziņā ir gatavs to atlaist vaļā, zinādams, ka īstenībā viņa daļa viņam netiks atņemta. Un tā vēlāk atkal Bībelē cauri ir viena no galvenajām kristīgās ticības iezīmēm. Respektīvi neturēties ar zobiem un nagiem pie tā, kas tev šobrīd ir, un zināt, ka tas, kas ir tavs, to Dievs tev dod, un savukārt to, kas ir paredzēts citam, to tu arī atdod citam. Tu dzīvo tātad ar paļāvību uz Dievu, bet šo paļāvību nekad nevajadzētu sajaukt ar to, ka tu vienkārši kaut ko esi ieguvis, un tagad tu vairs nepaļaujies uz Dievu, bet uz to, kas ir tavās rokās, uz to, kas ir šobrīd tev pieejams. Nu, un beidzot veselīgās šaubas, kuras jau pieminēja, vai ne, savas pārliecības nemetīgi iekšē izvērtēšana. Un visbeidzot 12. Punkts – cieņa par citām ticībām un kultūrām. Tas ir atkal ļoti interesanti. No vienas puses Abrahāms ir aizgājis prom no gatavām atbildēm, bet no otras puses šajās ceļojumos, kā mēs lasam, viņš nemetīgi attiecās ar ļoti lielu pietāti un uzmanību par to, ka citi cilvēki tic kaut kā savādāk, praktizē savu ticību kaut kā savādāk. Un līdz ar to viņš mācās no katra no šiem cilvēkiem. No katras šīs kultūras, no katras šīs cilvēku kopienas. Un viens spilgts piemērs no viņa dzīves ir ļoti mistisks notikums, ka vienā reizē tur ir tāda situācija, ka viņš atkal kādu reizi tur ir gājis un cīnījies, un viņam iznāk pretī Salems, vai tātad nu, vēlākās Jeruzalems, ķēniņš, valdnieks, vadā Melchisedeks, par kuru tiek sacīts, ka viņš bija visaugstākā kunga, tātad priesters, visaugstākā dieva priesters, un viņš pasniedz Abrahamam maizi un vīnu, un, protams, visiem kristiešiem uzreiz asociācijās vai to vakarēdienu un tā. Bet Abrahams pret viņu attiecās ar milzīgu cieņu. Un atkal, ja mēs paņemam to tekstu mazliet nost no tā, kā mēs viņu lasam jau ar to tālāko bagāžu, viņš vienkārši saskarās ar vienu cilvēku, kuram ir kaut kāda viņa ticība, viņa veids, kā viņš Dievu pielūdz. Un Abrahāms nevis viņu apkaro, nevis mēģina viņam pierādīt, ka mans Dievu priekšstats ir pareizāks, bet viņš ir gatavs apsēsties pie viena galda un ieklausīties tajā. Un es atļaušos apgalvot, ka tikai tas cilvēks, kurš par Dievu ir sācis domāt, tajā īstajā viendievības izpratnē, ka Dievs ir tas, kas ir visa nesējis, visa pamats, ir spējīgs saprast, ka mēs tur virspusē esam dažādi, bet tajos dziļumos mēs visi esam vienoti.
attiecības ar cilvēkiem, tad atstāsim nākamajai reizei, bet noslēdzot šo daļu vēlreiz, es gribētu, lai mēs saprotam vienu interesantu lietu, ka tātad jau šajos ļoti senajos Bībeles pirmo lapaspušu tekstos mēs atrodam cilvēku, kurš ļoti personiskā veidā ir mācījies sastapties ar Dievu. Un viņš ir uzticējies tam ceļam, ko Dievs viņā veido. Un šis ceļš priekš viņa nozīmē to, ka visur, kur es esmu, visās vietās, visos brīžos un laikos, kuros es esmu, es varu sastarties, sastapties ar to, kas mani ir radījis un veidojis. Pie tā ir vajadzīgs tas, ka es atrodu veidu, kā savu vērību un savu uzmanību pievērst tam mirklim, kurā es atrodos un kurā es esmu. Un mēs vēlāk no Abrahāma praksēm, no visu tā, ko viņš ir darījis, esam izveidojuši tādu gatavu sistēmu. Un mēs sakam, tagad tev ir jātic tā, kā viņš ticēja, vai jādara tā, kā viņš darīja. Bet viņam tas ir ļoti personisks Dieva iepazīšanas ceļš. Un es gribu vēlreiz uzsvērt, ka varbūt tas ir iemesls, kādēļ arī meditācija dažiem labiem tādiem ļoti reliģiskiem cilvēkiem liekas mazliet bīstama, tāpēc, ka viņi intuitīvi jūt, ka tanī brīdī, kad cilvēks sāk personiski meklēt Dievu, viņš kļūst mazāk vadāms, mazāk kontrolējams, jo viņš var tur kaut ko piedzīvot. Un viņš var kaut kam sākt ticēt. Un līdz ar to nebūtu vairs mūsu varā un mūsu kontrolē. Ja? Uzmanāsimies, protams, no tā, ka mēs varam tur sajaukt Dievu balsi ar savām egoistiskajām tendencēm. Bet piedodiet lūdzu, es varu lasīt arī Bībeli un viņā izlasīt to, ko es gribu izlasīt. Lai neviens man nestāst, ka tas nav iespējams. Ka cilvēks automātiski vairs nav egoistisks savos priekšstatos par Dievu, ja viņš turās pie tekstiem. Tā nav. Bet tas, ka tu varētu sākt piedzīvot Dievu šeit, kur tu esi, tas ir tas lielais aicinājums. Un izredzēto ceļš nozīmē, ka mēs ticam, ka mēs esam tā vērti, lai Dievs ar mums runātu. Un ka Dievs mūs ir radījis, lai būtu personiskās attiecībās ar mums, lai uzrunātu mūs. Un tāpēc mums viņš ir jādzird vai jāmeklē. Vai jāmēģina dzirdēt? Ok, varbūt ir kāda jautājuma piebildes. Es saprotu, ka mēs te skrējām cauri daudziem tekstiem. Tu varētu grāmatiņu uzlikstīt. Jā. Jā. Nu, atkal interesanti, paši ebreji saka, ka iemesls, kā dēļ tas tā notika, bija tas, ka Abrahāms tur uz kalna ar to Izaku palika viens pats. Jo, ja viņš būtu bijis barā, viņš būtu to izdarījis līdz galam. Jā, jo visi, zin kā, visi skatās, mēs esam atnākuši tagad izdarīt šito lietu, nu kas te tev roka tagad trīc, vai ne? Nu tad izdara līdz galam. Bet viņš kaut kādas intuīcijas dēļ, viņš atstāja tur tos visus kalpus malā, viņš ies viens pats. Un tanī brīdī, kad viņš tur ir viens pats, tas ir tas mirklis, kad viņam vairs nav, kā saka, uz ko skatīties. Un tad viņš ir spiests ieklausīties tajā, kas viņā patiesībā notiek. Un izrādās, ka visā tajā trīs dienu gājumā, kur viņš ir gājis, kamēr viņš tam visam ir gājis cauri, viņš ir nonācis pie vienas citas atbildes. Ja? Un viņš saprot, ka tā jā, jautāja ceļā droši vien kaut kas sākās, jo es pieminēju to sarunu, ka Izaks viņam jautā, nu kur tad ir upurējumais jērs, kur uguns ir un malka ir, bet kur tad jērs ir, un viņš saka, gan Dievs gādās. Un, protams, mēs varam teikt, nu viņš vienkārši māna savu dēlu, ja? Un tur teiksim, zina, ka vienkārši nu, tāda atruna. Bet iespējams, ka nē, iespējams, ka viņš īstenībā jau no sākta gala ir ļoti pārsteigts par to, ka lūk, viņā ir šī balss, kas saka, ka viņam tas ir jādara. Un te pašā laikā viņš nezin, ko darīt, jo viņš ir pieredzis pie tās, viņš ir pieredzis uzticēties tai savai intuīcijai. Bet, kas ir tas labums, viņš līdz pēdējiem brīdim turpina uzdot šo jautājumu
kas īstenībā ar mani runā. Un šādā nozīmē, protams, es arī mums katram aicinu tās mūsu iekšējās intuīcijas vienmēr pārbaudīt un, protams, neskriet tam pa priekšu un vēl jau vairāk nedarīt to ar švunku, jo tāpēc, ka tas var bieži nozīmēt, ka mēs izdarām lielas kļūdas. Jā, jā, visticamā. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.